Sveiki! Mani sauc Lelda Ceriņa, un es esmu divu bērnu, Adelas un Franča, mamma. Mans vārds ir Armands Simpsons, es esmu četru meitu tētis. Mani sauc Katrīna Puriņa Liberta, un man ir divas meitas. Es esmu Valdis Melderis, es esmu izaudzinājis dēlu un trīs meitas. Mani sauc Īveta Simpsone, un es esmu četru meitu mamma. Mani sauc Miks Dukurs, un man ir divi bērni. Es domāju, ka atbildes to, kāpēc ar bērniem ir grūti runāt par seksu, ir krietni dziļa, jo bieži vien tā ir gan vecāku kaunas sajūta un pašu vecāku nezināšana, kā īsti par to runāt. Un no otras puses, es domāju, ka bieži vien arī bērni ir tie, kas patiesībā nemaz nevēlas ar vecākiem celt šo tematu, jo liekas, kā tad ar vecākiem runāšu par tik intīmām tēmām un intīmām lietām. Un tas bieži vien noved pie tā, ka jaunieši meklē informāciju internetā starp saviem vienaudžiem, un šādas informācijas uzņemšana rezultēs ar to, ka tā ir ļoti toksiska un nevienmēr tā atnāk pie jaunieša vai bērna tādā veidā, varbūt tik saudzīgā veidā, kā tam vajadzētu notikt. Uzdodot šādu jautājumu, uzreiz liekas, ka ar bērniem tek nav grūti runāt absolūti ne par ko, bet kad runa ir par dzimumu dzīvi, par seksu, mazliet pieķeram sev pie domas, kad jā, mazliet neērti ir, jo sevi atceramies savos tīņu gados, kā tas ir bijis pirms vairākiem gadiem. Vai tad ar mums kāds runāja? Toreiz it kā bija tas dzelzs priekškars. Un ar seksu laikam neviens nenodarbojās. Jautājums, kā mēs radāmies. Man jau liekas, ka nav tēmas, kuras ar bērniem nevar apspriest. Bet iespējams, ka tāda sensitīvā joprojām ir un paliek šī te attiecību, dzimuma dzīves, seksa un ar visu no tā izrietošā tēma. Kāpēc tas tā ir? Droši vien jau tāpēc, ka ar mums mūsu bērnībā vai jaunībā dieži par to nerunāja. Pirmo reizi mēs Skabargā vispār dzirdējām vārdu seks un ko tas nozīmē. Kaut gan liela daļa, man liekas, tā arī nesaprata, ko tas nozīmē. Šodien ir jāizglītojās visādās jomās. Gan akadēmiskajās zināšanās, gan arī šajās te dzīves noderīgajās jomās. Jo izstiepies vai saraujies, kaut kādā brīdī nezināšana neatbrīvos no atbildības. Manuprāt, ar bērniem nav grūti runāt par seksu. Un seksuālo dzīvi un seksuālo veselību, tāpēc, ka bērni, jebkurā vecumā ir gatavi par to runāt, man šķiet, mazāk gatavi par to runāt ir vecāki un pieaugušie. Un ar bērniem par intīmām attiecībām sarežģīt runāt ir tāpēc, ka mēs paši ar savējām netiekam galā. Reizēm man šķiet, ka ar bērniem ir tā, mēs sasienam viņiem rokas, iemetam upē un ceram, ka viņi tur iemācīsies peldēt tādā veidā. Tieši tāpat ir arī ar seksuālo izglītību, runāšanu par jūtām, par attiecībām. Mēs ceram, ka viņi paši ar visu tiks galā, bet internetā var atrast visādas briesmas, un ja mēs ar viņiem par to nerunājam, tad mēs nevaram zināt, ar ko tas beigsies, kā viņi tiks galā paši. Tas droši vien tāpēc, ka arī mūsu laikos, tā, kad es augu, man vecāki par šo tēmu vispār nerunāju. Un iespējams, tas arī tā līdzi nāk arī uz šiem laikiem, kad varbūt tas ir kaut kāda barjera, tāds traucēklis, kāpēc mēs to nedaram. Es noteikti ar saviem bērniem, es nezinu, es domāju, ka es ar viņiem par to runāšu, bet kā tas būs, to es vēl neesmu iztēlojies tik tālu, jo viņi man vēl ir maziņi. Bet ar maniem vecākiem mēs par to, es neatceros, ka būtu runājuši daudz. Tikai varbūt kaut kādā, es nezinu, kā kaut kādu joku varbūt tik izmests kaut kas tāds. Bet tādas nopietnas sarunas par šo tēmu, es kāpēc nav bijuši. Jā. Un es nevaru atbildēt, es nesaprotu, kāpēc tas kaut kāds tāds tabu, varbūt tāds no padomu laikiem mums ir palicis tāds kaut kāds dzelzs priekškars šai tēmai. Jo agrāk arī, man liekas, tikai viss materiāls, ko varēja iegūt, bija tā zīlīte. Es atceros tādu vēl arī savā bērnībā. Es uzgāju pie omas tādu. Nu, tur īsti pēc tās zīlītes man nebija skaidrs, kas man jādara, ka es nonāktu tādā reālā situācijā. Tā kā, es domāju, ka vienmēr tas vienkārši bijis tāds temats, par ko ir bijis kauns runāt. Nes, kāpēc mums jābūt vienkārši atvērtākiem. Manuprāt, izglītošanai būtu jānotiek uz abām pusēm, būtu jārunā gan ar vecākiem, gan ar jauniešiem un bērniem. Kāpēc ar vecākiem? Jo bieži vien vecāks tiešām nezin, kā tad labāk uzsākt šo sarunu un būsim godīgi. Ne visās ģimenēs attiecības ar bērnu ir tik ciešas, lai vecāks varētu tā brīvi droši iet un pārspriest jebkuru tēmu. Un manuprāt, arī vecākiem noderētu kāda informācija, kāda varbūt
palīgi video materiāli izglītojoši, kā tad labāk savam bērnam vispār šīs tēmas piedāvāt un kā varbūt to izdarīt maksimāli saudzīgā veidā. Un no otras puses ir tikpat svarīgi un vēl svarīgāk runāt ar jauniešiem bērniem, viņiem saprotamā valodā, viņiem saprotamā vidē, un kas gan varbūt drošāka vide kā skola. Un tieši tāpēc, manuprāt, ir ļoti būtiski pievērsties šim jautājumam par veselības mācības atgriešanu skolās, jo tā ir vide, kurā bērns jūtas droši, viņš ir kopā ar saviem klases biedriem, un viņam ir iespēja pēc tam patiesībā šo jauniegūto informāciju arī pārunāt ar klases biedriem, un pēc tam doties Google meklējumos, nevis sākt otrādāk, un meklēt informāciju Google, atrast varbūt toksisku informāciju, nes savam vecumam piemērotu, un tad nezināt, ko šo informāciju iesākt. Šī, protams, ir tēma, par ko ir atbildīgi vecāki mājās, kuri nes atbildību par saviem bērniem. Bet vai mēs varam būt atbildīgi un zināt, ka katrs no vecākiem izrunās šīs tēmas mazāks vai lielāks detaļas ar saviem bērniem? Es teiktu nē. Tāpēc es aicinātu arī valsts izglītības iestāžu vadītājus, arī mūsu politiķus, kuri pieņem šādus te lēmumus, rīkoties un veidot arī centralizētu izglītības programmu mūsu bērniem, mūsu jauniešiem skolu ietvaros. Par to nav jākaunās, par to ir jārunā, un jo vairāk mēs zināsim, jo gudrāki un izglītotāki gan mēs būsim, gan arī mūsu bērni būs. Mūsu valstī, lai mūsu bērniem uzlabotos viņu izpratne par viņu ķermeni, veselību, fizioloģiju un seksualitāti. Es uzskatu, ka arī valsts var palīdzēt izglītot mūsu jauno paaudzi tādā veidā, kā nodrošināt bērnus ar zināšanām par viņu dzimumu audzināšanu, seksualitāti, veselību, fizioloģiju, arī skolā, veselības mācībā. Bērniem stāstot par viņu ķermeni, pusaudžiem noteikti stāstot par pirmajām attiecībām un drošām dzimumu attiecībām. Droši vien man kā mammai risinājums un varbūt vēlams būt, ka to ieviestu arī skolā, kad skola jau ir virzīta šajā tematā. Izlaist jaunu zīlītes sejumu reālākām bildēm. Es domāju, tas varētu strādāt īstenībā, ja mēs ieviestu kaut kāds buklets ar kā tad, lietošanas instrukciju nu, pa soļiem. Nē, es pat nezinu, ko ieteikt, jo es pats visu uzzināju praksē, kas nav labākais veids, man liekas, kā par to visu uzzināt. Jo tur bija ļoti daudz tādi neveikli brīži, kurus es nevēlos atcerēties. Tāpēc es domāju, kaut kā vajadzētu tos jauniešus izglītot laicīgāk. Es nezinu, vai tas ir kaut kāds tiešām modernāks zīlītes sējums vai kaut kāds, es nezinu, speciāla mācība, ko ieviest skolās. Veselības mācība agrāk bija. Es nezinu, vai tas strādā, jo tur arī kaut kā tā par un ap un ne par to lietu. Man liekas, ka paši kaut ko mums vajag tādu mūsdienīgāk izdomāt. Jo nu, bez tās nepatīkamās pieredzes noteikti var iztikt. Es noteikti būtu bijis priecīgs, ja man būtu bijis vairāk informācijas, ko darīt. Jā, kad tad nonāca situācijā tumsā ar draudzeni. Esiet drosmīgi. Pieņemiet lēmumus jau tagad, lai mūsu bērni augtu veseli un veidotu stipras ģimenes. Mūsu nākotne ir mūsu pašu rokās.